Esat sveicināti, šeit Kristāls, un šis ir mans pirmais video uz mana it kā jaunā kanāla. Šodien es bišku patestēšu, es gribu paspēlēt pašlaik Craft of Clans, kaut kas līdzīgs tā kā Clash of Clans. Jā, kaut kā tā, es tas bišku iesācis, es tad varu teikt pilnīgi neko nesaprotu, nekas galīgi nav tā kā Clash of Clans vajadzētu būt. Jā. Un vajadzētu būt šitas ir kā Islands, tā ir viena no manām džemu, tāpēc šitā lieta ģenerē džemus, bet man neģenerē neko, tāpēc, kad man nav tas volt ielikts iekšā, kāds volt sūdiņš, un šitas ir kā bez maksas nāk. Bet man ir arī šitas gold mines, kur kaut kur jāuzliek, bet lai es ekspandotu, man vajag sakrāt 2000 džemus. Bet tāpēc, ka man nav volts, tāpēc es nevaru aktivizēt šito te, un šitas man neražoja džemus. Es pastīšos, vai es varu voltot, un tad es skatos šeit video. Pagaidiet. Tātad es esmu apakaļ, un es dabūju to volt tokenu. Un kā es dabūju volt tokenu, es izņēmu ārā, un es dabūju 40 000 džemus. Mēs varam ekspandot un tagad uzlikt to gold minu. Tagad mēs varam uzlikt šeit gold minu, un šis mums ražos goldu. Te es varu level upot, bet man vajag eliksīru, lai to, un viņš man dod 3 goldu. Man liekas, tas ir, nē, viņš man dod 1 goldu 3 sekundēs vai 3 minūtēs. Šis man dod 35 džemus 35 sekundēs. Jā. Vajadzētu būt tā, pastīsimies. Vai pēc 3 sekundēm ir kaut kas. Nē, tas sanāks 3 minūtes. Labi. Šitas ir it kā Guardians, viņu tā kā var level upot, vai likt šajos čestos, vai veidot, bet es tik tālu neesmu līdzis. Vai es jau tik tālu neesmu ticis, un īsti nezinu, kā tas viss darās. Kuros klases arī var izvēlēties, bet tas man liekas, tur jāpērk ir kaut kāda ranka viņiem serverā. Tātad aiziesim uz to vietu, kur parasti notiek. Parasti viss sākas un... Jā, tātad šita ir maini un woodcutting. Šitas servers ir Amerikā, tāpēc manī kaut kā bišku mētā, es nezinu, kāpēc tā ir. Šeit ir mob arena, šeit ir donoriem būs mains kaut kāds. Tad paslēkas tier 1 mainās, vēl neesmu rankapojies, un tu tur augšā nerenderējos iekšā, bet tur augšā ir vēl vairāk tieri. Es vēl neesmu tik augstu rankapojies, kur ir farma, no zobenes, tāpēc īstenībā es diezgan vajadzēs. Kad pāris laiks, un pēc nostīšanos pāris te cūkas. Te es straidu, protams, dimantu čaļi apkārt, šite ir level 1 mines. Un šeit ir wood mines, kur parasti nekad nemies nav. Tad šitie ir tier 2, kas ir jāpērk. Lai to pirktu, vajag... es vispār varu nopirkt. Es iegādāšos. You have purchased a new tier. Tad es nopirku otro tieru. Un tagad es varu teikt, tikt šeit. Mēs kādu draugu sākām spēlēt vakardien, ir normāli vispār vēl, tie gan tālu esam tīki, labi, neteiksim jau tālu, reku mainu, un tur es nezinu, kas tāds ir, reku tur augšā sāk, esam iet tier 3, apskatās, kas ir tier 2 neesmu bijis, tad šeit var redzēt, jau ir vairāk redstones, un tāds sajūta, ka te būs diamanti arī, daudz vairāk nekā parasti. Un te pārsvarā, lai level upotos, ja pelnītu naudu, ja tev vēl nav tas džemar, kad vēl nav nopirks tas čanks, lai uzliktu to džemu ģeneratoru, tad parasti ir jārokas, un tad vienkārši jāpārdod. Sākumā, kad iespilnojums, tu izvēlies, kad tu vari izvēlēties 3 klāsas, kurā tu gribi būt, vai tur kaut kādi ninja, warriors vai rich kaut kas tamīdzīgs. Es esmu tagad ninja rankā. Servera IP būs descriptionā.
O, tad Snows. Es nezinu, ko Snows dod, bet tas viņu salauz, un man viņš neizskata, tāpēc, ka es viņu salauzu ar pīkāks. Es nedaudz savākšu resursus, pārdošu. Pa bīti, kā man nevajag, jo man iet gan golds, gan džemi. Man vēl 16 tūkstoši no viņiem, to var visu redzēt labajā malā. Man pašlaik tikai gold raktuvis un džemu raktuvis, it kā mainā var arī rakt pats, savādāk citi cilvēki parasti traucē, ir tīpaši tajos sākuma rankos, sākuma tierā, viņi vienkārši lien priekšā un nevar nekad dabūt īsti resursi, tīpaši tā kā maini resetojās. Ir ļoti grūti parasti, visi vienkārši skrien iekšā un sāk daudzīt blokus ārā. Tā vienkārši masikros ir pēc tam. Labi, iesim ārā, kaut kādā veidā tiksim. Tātad šis ir spavns, it kā šeit viss notiek, šis spavns, tātad šeit ir rakstīts, var izlasīt. Tātad tur lejā ir kazino, tur var spēlēt. Tur man liekas jābūt milzīgam barberienam, viņš lādēsies iekšā. Jā, reku, viņš jau sāk, ir santa cepa, un tur vēl pārkūrs kaut kāds, bet es nezinu, kas tur pārkūra beigās ir tāda. Šeit ir shops, kur visu var pārdot, man liekas, tur var kaut kādus spēlus pirkt, vai kaut kas tam līdzīgs, nezinu, īsti neesmu tā skatījies. Tātad es pārdošu, kamēr pagaidām šito te. Es dabūju, šitie ir shops. Arī te ir, var bājot, rekut izdedos, piemēram, ko tev vajag par tūli. Mums izbaigi dargi maksā, var arī enchantot, no viņi var nokļūt labas uz lī bloku. Tad es aiziešu tagad uz home, man liekas, man nav kolas, un tur man vajadzētu smeltot. Un pat kaut kad porki, man vajadzētu smeltot to goldu, aiziesim pastīties, kamēr kas šeit ir šitajos džemos. Džemi, kas ir šeit, 15 golds. Kas ir tas bija? Nē, nebija. Tad nākamais 3052. Nākamais chunks. Tagad vajadzētu šo building, pirkt structures, tad man vajadzētu elixir pump. You have blocks. Building, tas ir elixir pumps. Kur no viņa vēl šeit, tātad elixir, kā redz šeit var vajag 3000 gold, lai apriedot. Vēl pāris džemi. Ups, izņēmu tiešām. Jā, es izņēmu. Es īsti nezinu, kā tas votingings ir mans. Nekas, ka tur novotu, viņš apstājās, kas tam viņu atkal vajag. Kaut kā likt, vai kaut kas tam īsti. Es nezinu, ka vien česti arī īsti domāti reidot sev, nesu sāc reidot sev īsti nezinu, kā tas ir un kas jādara, bet es zinu, ka jāuzveic šitas te. Tas ir tipa galvenais, viņš to arī var level upot, var, tā kā uz kuru tu gribi uz Night Wizard vai kaut kas tam līdzīgs. Es domāju, es viņu upgradeošu vēlāk uz Wizardu. Mums pietiekami daudz nauda, eliksīrs un viss tam līdzīgs. Mēs esam shopu. Te nav warpi, te ir vai nu warp spawn, kas tevi iemetīs šeit. Varbūt pēc tam varēsim aiziet. Kas zinām? Nē, es tur esmu bijis, es tur pastījos. Īsti, ko tur darīt, nesaprotu. Diezgan jocīgi ir tā. Vai? Ir vienā vietā arī ir easter eggs, bet to jūs gan jau paši atklāsiet. Tas ir pie mainiem vienā vietā, tā kā aiztilta. Pastīsimies, kazino man liekas tikai 2 spēles, kas ir Blackjacks un tas tā kā tā tur mašīna. Es nezinu, kā tā mašīna sauc arī.
tāds dealers, tas ir blackjacks. Un šeit ir slot mašīna, vot. Ok, davai. Es zaudēju. Vēl pamēģinās vēl vienreiz. Es domāju, es zaudēšu. Un es neko nedabūju. Labi, es domāju. Te ir bartenderi, te var pirkt tā dzēriens, man liekas, kad neesmu tā skatījies. Pamēģināsim uzspēlēt blackjack. Es nezinu, kas te jādara. Blackjack. You were dealt 3 hearts of green of diamond. You have lost the dealer, have you lost one? Labi, es vienkārši pazaudēju naudu. Nezinu, kas blackjackā jādara. Pašlaik serverī nav diezgan daudz, un šis servers piedar The Atlantic Craft. Jā, te arī var PvP, kas tur lejā, es nezinu, es neesmu cik daudz īsti eksplorojis. Es tā vienkārši, es vakar vienkārši uztaisīju to mainu, tad vienkārši izgāju no servera ārā, jo nauda nebija, un es īsti negribēju mainot, tāpēc vienkārši tas apnika, tagad man vienkārši te džemi būs. Baigi daudz īsti pa nakti sakojums. Man liekas, ka tu vari tā kā pats šeit mainot. Es neesmu īsti pārliecināts. Kas tur vēl? Tikai cik dziļi vairs nezinu. Un vai arī tur kaut kas lejā vispārībā ir. Vismaz man pastāv tāda ideja, ka iespējams, ka tu pārmainot. Tikai es nezinu, es gribu to darīt. Vai arī var būvēt blokus, bet es nevar gan. Tad jūs sanāk smirīgi, man nevajadzēja vienkārši tērēt, ka kobuls vēl varētu uzbūvēties. Jā. Jā, tātad kamēr sākums, pagaidām diezgan normāls. Es domāju, es jūs redzējuši nākamajā Clash of Clans epizodē, vai arī kādā citā epizodē, iesakiet, ko mums spēlēt. Un tā tālāk, labi. Tad šeit ar jums ir bijis Kristāls un uz redzēšanos.